Es šodien noskatījos arī vēl to Domburu gan preses raidījumu. konferenci, gan Domburu raidījumu. Ļoti, man tiešām tā ļoti nērti bija klausīties to, kā mūsu bruņoties spēki, kā mūsu aizsardzības ministrs, cik ļoti neveikli viņi mēģina no šīs situācijas tā kā izpīties ārā, un tā nav tā reakcija, ko mēs gribētu sagaidīt no organizācijas, no nopietnas organizācijas, kura saņem lauvas tiesu nodokļu maksātāju naudas, un kurai ir plāns vēl augt un augt un augt aizsardzības budžetam palielinoties. Jautājums tikai uz kuru pusi viņi grib augt. To gan es nesapratu, tīpaši no Sprūda teiktā. Tur bija tik daudz pateikts, bet tik daudz burbuļu iekšā salaists, ka tu nevarēji saprast, ko tad galā viņš vispār gribēja pateikt. Tas joks par to, ka dronam nebija ļauni nodomi, ka viņš tās sprākstvielas vedot patiesībā uz Ukrainu, kur viņam arī laikam nav bijuši ļauni nodomi. Tā es saprotu, jā? Jā, ironiski, jā. Bet es jau par to dronu patiesībā pajokoju, jo man šķiet, ka mūsu valdošajiem politiķiem, mūsu bruņoto spēku virspavēlniekam, mūsu aizsardzības ministram patiesībā pret kaut kādu svešu dronu ir daudz lielāks uzticības kredīts nekā pret pašu Latvijas nodokļu maksātājiem. Jo mēs redzam, ka viņi uz to dronu skatījās kā uz labvēlīgu, nekaitīgu, tādu objektu, kurš nenesīs ļaunumu, bet uz mums visiem viņi skatās kā uz potenciāliem noziedzniekiem, nodokļu nemaksātājiem, schēmotājiem un tā joprojām. Man tā kā mazliet palika tā kā, skumji, ka mēs esam tajā zemākajā. Bet, man uzjautrināja vakardienas raidījums, kur izskanēja tāds joks, kad šis drons, cik es saprotu, NPS komandieris teica, ka viņš lidoja no Baltkrievijas puses, ja? Un loģiski, ka šis drons pārvietoja cigaretes. Pret ko es iebildu, es teicu, te būtu jautājums, cigaretes vai alkohols. Es domāju, ka alkohols un alkohola ziņā viņš pārāk smags bija, un tāpēc viņš arī nokrita, neizturēja to svaru. Bet tas ir joks. Ziņā tā komunikācija no varas pārstāvju puses bija vairāk nekā bija dīvaina. Superīga pēdiņās. Un parasti tas notiek tad, kad kaut ko cenšas noslēpt.